Un šodienas video es tev pastāstīšu un arī parādīšu vizuāli, ar ko atšķirās elektromotoru veidi tavā elektrorokas instrumentā. Un konkrēts piemērs būs no Bosch, tāpēc, ka Bosch bija pirmais, kurš ieviesa jaunas paudzes bezoglīšu dzinējus savos instrumentos, un šobrīd šī tehnoloģija ir ļoti līdzīga, piemēram, arī Milwaukee elektroinstrumentos. Un konkrēti runa būs par Bosch elektroinstrumentiem un parādīšu, ar ko atšķirās un kā izskatās parastais oglīšu dzinējs, bezoglīšu dzinējs un tā saucamais biturbo dzinējs jūsu rokas elektroinstrumentā. Jo bieži vien tiek jautāts, ar ko tad atšķirās parastais bezoglīšu dzinējs no biturbo dzinējs Bosch instrumentos. Un paldies Edgaram, kurš ir Bosch Latvija servisētājs, kurš labprāt man iedeva paraugiem, lai jums varētu uzfilmēt un parādīt visus šos te dzinējus un kā viņi vizuāli viens no otra atšķirās. Taisam vaļā. Lūk, 3 dažādi dzinēji. Iepakojumi ir pilnīgi jauni, tāpēc arī rūpīgi viņus atvēršu vaļā. Taisam vaļā. Un pirmais, ko mēs redzam, ir šis te oglīšu, jeb saucamais kolektora dzinējs. Kā redzat, šāds izskatās tā saucamais oglīšu dzinējs, jeb parastais vecā tipa dzinējs ar oglītēm. Re, kur ir oglītes, var redzēt, jā, 2 gabals. Un dzinējs sastāv klasiski no 2 daļām. Nekustīgā, jeb stators, un kustīgā daļa, kas griežās, re, kur visiem gultnīšiem, jeb rotors. Tā, nākamais atpakojam parasto klasisko bezoglīšu dzinēju, šādā smukā oriģinālajā iepakojumā. Tā taisīsim vaļā. Un otrā kastītē ir tā saucamā kustīgā daļa. Šāds izskatās jau bezoglīšu dzinējs, klasiskais. Ja? Var just, ka šeit ir diezgan spēcīgs šis neodīma magnēts. Un ar ko atšķirās bezoglīšu dzinējs no oglīšu dzinēja? Bezoglīšu dzinējam tiešām nav šo te oglīšu, bet ir elektronisks vadības bloks. Šādi izskatās dzinēji. Un visu beidzot tas mistiskais biturbo dzinējs, kur jūs esat redzējuši daudz reklāmās. Daudz Bosch dīleri jums par to stāsta, bet īsti redzējis, kā saka, ir retais. Pavisam cits iepakojums un pavisam cits izmērs trauks. Šāds izskatās biturbo dzinējs no Bosch. Bosch bija pirmie, kuri ieviesa savā sortimentā šādu te. Ja mēs paņemam, salīdzinam parasto bezoglīšu dzinēju un biturbo dzinēju bezoglīšu, var redzēt, ka biturbo dzinējs ir krietni lielāks, arī pinumi ir lielāki. Un attiecīgi atdeves jauda šim dzinējam ir krietni lielāka nekā parastajam bezoglīšu dzinējam. Un te var redzēt šīs te rotora detaļas, kā viņas atšķirās pēc izmēra. Un šeit jūs redzat visus šos te 3 motorus, kas nāk Bosch elektroinstrumentos, pilnīgi atšķirīgus savā uzbūvē un arī pielietojumā. Parastais oglīšu dzinējs, bezoglīšu un jau lielais biturbo dzinējs. Nu, un īsumā par instrumentiem, kādos pielieto katru no šiem te dzinējiem. Pirmkārtām, oglīšu dzinēji vēl pamatā lielākajai daļai vada instrumentu. Vienkārši savā uzbūvē, vienkārši savā elektronikā, vienkārši vadība. Principā šāda tipa instrumentiem, kur nāk oglīšu dzinēji, pamatā ir kaut kāda ātruma regulācija
un iespēja virziena maiņa. Tas arī pamatā viss, ko var dabūt oglīšu dzinējos. Ražošana ir lēta, līdz ar to tie instrumenti paši par sevīm arī ir lētāki. Nākamais ir bezoglīšu dzinēji. Attīstoties akumulātoru tehnoloģijām, inženieri saprata, ka šie oglīšu dzinēji tērē ļoti daudz enerģijas, savukārt tā atdeve pret patērēto enerģiju šiem oglīšu dzinējiem ir ļoti zema. Tāpēc inženieri izstrādāja bezoglīšu dzinējus. Viņu priekšrocība attiecībā pret parastajiem dzinējiem ar oglītēm pirmām kārtām viņiem ir krietni mazāks patēriņš elektrībā, savukārt ir daudz lielāka energo atdeve. Nākamais. Šie dzinēji ir elektroniski kontrolējami, respektīvi, pateicoties bezoglīšu dzinējiem, jūsu instrumentos ir tādas funkcijas kā konstantā elektronika, dažādi apgrieziena skaitītāji un dažādas, piemēram, impulsu skrūvmašīnām. Tur iespēja nolasīt, kad jūs atskrūvējat skrūvi, viņš samazina apgriezienus uzreiz, lai tās noskrūvētais uzgrieziens jums nenokristu zemē un tā tālāk un tā tālāk. Respektīvi, bezoglīšu dzinēji ļaujas ļoti efektīvi elektroniski kontrolēt sevi. Līdz ar to inženieri var instrumentā ieviest daudz dažādas funkcijas, kuras līdz šim nebija iespējams. Nu, lūk, tik tālu tas viss izskatās ļoti jauki, bet tā kā liela daļa instrumentu darbojās uz akumulatoriem, kuriem iekšā bija elementi 18650, bet attīstoties akumulatoru tehnoloģijām, tika ieviesti jauni elementi 21700 un automātiski akumulatori kļuva daudz jaudīgāki un ar lielāku energoefektivitāti, kas jau pārspēja esošo bezoglīšu dzinēju resursus un iespējas. Tāpēc inženieri izgudroja šos te jaunās paaudzes, ja tā varētu teikt, bezoglīšu dzinēju, un Bosch bija pirmais, kurš savā sortimentā ievies šos instrumentus ar šāda tipa dzinējiem, un šos instrumentus nodēvēja par biturbo. Un tie, kas lieto Bosch instrumentus, es jums varu pateikt, ka pilnu efektivitāti šīs dzinējs sasniedz darbā tikai ar šiem te jaunās paaudzes Procore akumulatoriem, sākot no 8 ampērām. Protams, jūs varat izmantot arī vecās litija-ionu 18 voltu baterijas vai arī 4 ampērīgo Procore akumulātoru, viss darbosies, viss būs labi, bet maksimālo jaudu jūs varat sasniegt tikai izmantojot 8 vai 12 ampēru akumulators no Procore sērijas. Un jāatzīst, ka šie dzinēji kopā ar šādu te Procore akumulātoru pīķī spēja attīstīt līdz pat 1,8 kW ekvivalentu jaudu, kāds būtu vada instrumentam. Nu, un tagad būs maziņš tests, kurā piedalīsies Patriks. Patriks parādīs, cik tad stipri ir šie neodīmu magnēti katram no šiem dzinējiem. Tā, sāksim ar oglīšu dzinēju parasto. Patriks tagad atvienos kustīgo no nekustīgās daļas. Aha, kā bija? Tagad būs parastais mazais bezoglīšu dzinējs, kur magnēti jau ir daudz stiprāki. Aha, labi. Tā, nu un tagad būs lielais biturbo. Nu kā bija? Grūti. Jā. Kuram bija visstiprākais? Šitam. Nu, re. Es ceru, ka man izdevās ieviest jums skaidrību par to, kādi ir šie te dzinēji jūsu elektroinstrumentos un tieši ar ko viņi atšķirās Bosch elektroinstrumentos. Tā kā ceru, ka informācija jums bija noderīga, liekat like šim video un uz tikšanos nākamajos video par instrumentiem. Čau!